Šorīt valsts lielākajā daļā jau spoži spīd saule un arī diena ir gaidāma saulaina. Valdošais gan šobrīd, gan arī dienā būs lēns līdz mērens austrumu un dienvidaustrumu vējš un diena ir gaidāma karsta. Valsts lielākajā daļā gaisa temperatūra paaugstināsies līdz 25-27 grādiem vietām valsts dienvidos līdz 28. Dažviet vidzemē 24-25. Nokrišņi šodien nav gaidāmi. Arī Rīgā diena būs vasarīgi karsta, saulaina, bez nokrišņiem, ar lēnu vēju. Šobrīd Rīgā gaisa temperatūra 14 grādi, bet dienā tā paaugstināsies līdz 25-27. Pareizais laiks 7 un 1 minūte.